I fuck kill you. I kill you. Be a crazy Jack boy. Okay. I know all of that. Vai. Ko man vajag izdarīt, man vajag nopirkt lodes. Oh, fuck off. Šitos negaidīju. Oh, nu. Vēl viņš ir dusmīgs, reāls viņu novāc. Viņš novāc mani 6 reizes. Kas man tagad jādara? Kur ir vēl viens? Pastaigājis, bre. Ai, kā mašīnā nolādēs. Nē, ko man vajag? Man vajag patrons. Oh, nolādēts. Nē, man vajag patrons. Man palicis vairs tikai tas pat nav snaipers. Štruntiņš man vajag. Kur ir patrons? Reku. Tur divi čuvāri reāli. Ko darīt? Jāmēģina nemirt. What do you do? What you doing, man? Good to see you. What you doing? Oh no. Oh fucking hell. I kill you, Axel. I kill you, man. Have a nice one. Man vajag kaut ko šitādi. Kāpēc viņi ir aizslēgti? Automāti. Labi. Vo. Kas vēl man ir? A man ir vispār tie ieroči. Kas tur notika? Ko man vēl vajag? Mini AK. Labi. Oh, that'll stop bullets cold. No tick bullets. Well, cops at my business. Hey, give me money. If you have a business, give me money a little bit. We gotta get out of here. Thank you.
nodigušas mašīnas. Nu ko? Pīzdā vecī tā būs. Fuck you! Ā, nolādēt! Excels, Excels. Nolādēts, Excels nāk. Oh, fuck off. Nolādēts. Tas bija tu. Fuck you, Excel! I kill you! I kill you, man! Kas tur vēl braukā? Četurā prāta. Oh, fucking hell, menti vēl no aizmiguras. Come on, man! Tad liks viņu arī šai menti. To mēs varam izmantot. Nolādēts. O, oh, nolādēt, trīs zvaigznītes, tur ilgi es vairs nedzīvošu. Tas ir fakts. Excels jau beigts. Mošs paspēšu noslēpties. Mošs nē. O, oh, nolādēts. Ā, ieraudzīja mani. Vēl helīts ar seko. Labi. Ok. Jādabūt braucamies, jādabūt braucamies. Kur tu brauc? Oh, fuck on. Labi, mēm. Tas ir gatavs. Kur jau Excels? Fuck you, man. Fuck you. Fuck you, Excel. Kas tur kaut ko teica? Trīs zvaigznītes, nolādēts, pārāk daudz man sekvā. Vai kaut kas puļī? Nu jā. Ā, tā gan nevajadzēja kāpt ārā, nolādēts. Viņš nav dzīves, nolādēts, viņš jau nomira. Tas ir labi. Pagi, davai. Aizie. Što mēs tu nomedīsim? Aizie, drēkuri. Kur viņš ir?
Oh, fuck off, fuck off. No, I like that, it's nice. Excellent. Fuck you, Excel. Давай. Oh, fuck you, man. Fuck you, Excel, fuck you. Wow, Lubs, wow. Wow. Go fuck your mama in the Pinche mama verga. Fuck! Oh, goodness! Oh, fuck you, man. Oh, that's a suspect. Ah, Moko. I agree to do Gabo. Call it to take. Gosh, my trap. Давай. He's benched me in. Well meant. I'll cover you. Pace was like, guys, alabai. Kurta sera. You covered. I'm getting. No, that's. Na. Tu man vien loda es beigs. Labāk šitā. Is it? God, oh, snap.
does to them. Oh, fuck you, man. Visi ar štornu, man beigsim, tiksimies nākošais arī mums kopā bija pūgāts.